Sestdien un svētdien Rīgā, Iluzionisma teātrī muzejā Mistero ar izrādi Mantas Wizard Show. Viesosies labākais Lietuvas iluzionists Mantas Žmuidenavičus. Viņš pats saka, maģija mums atgādina, ka ir tik daudz lietu, par kurām neko nezinām un par kurām arī iespējams neko nevajadzētu zināt. Par brīnumu radīšanas mākslu jeb iluzionisma maģiju šorīt mēs izvaicāsim iluzionismu teātrā Mistero dibinātāju Dacu Pecali un Mantu, mūs arī viesi no Lietuvas. Jā. Labas rītas! Labas rītas! Sveiki, broļukai! Good to be here. Jautāsim angļu valodā pāris jautājumus, arī paši pēc tam patolkosim. Mantas atbildi. Mantas, the main task of magic, how would you define it? What is it? Now modern people can do and see everything in technology. So the main task is to amaze and to show that even now we don't know many things and we can still be surprised and also that our dreams can become true. Jā, nu tehnoloģijas tad mums tik daudz ko ļauj un tāpēc joprojām maģijas uzdevums un mērķis ir parādīt, ka ir tomēr tik daudz visa kā neizprotamā un pārsteidzošā. Un ka to var arī to var pārsteigt un sajūsmināt cilvēku. Tad sapts varbūt arī piepildīt, skatoties uz to visu. Dace, kā ir tiešām mūsdienās? Vai cilvēks vēl var tik viegli pārsteigt kā kādreiz? Vai var just, ka nu, jau gaidas aug, māksliniekiem vairāk vajag iespringt, lai varētu kaut kādu pārsteigumu? Protams, līmenis ir jātur augsts. Tā kā Burvi teātris Mistero ir vienīgais Baltijas valstīs, es pat teiktu, arī vienīgais tik liels un nozīmīgs teātris un Burvi muzejs Eiropā, tad tas līmenis ir jātur un patiešām ir jāved un jārāda labākā šobrīd pasaules burvi māksla. To mēs arī darām, vedām mākslinieks no Las Vegasas, Itālijas, Vācijas un tagad Lietuvas labākais burvi mākslinieks. Tātad tā latiņa ir jānotur. Bet izejošais faktors, es domāju, ir tas sirds impulss, ar kuru mākslinieks iet pie skatītāja, ka viņš viņu grib iepriecināt, viņš grib padarīt viņa dzīvi par skaistāku un brīnumaināku. Tā arī, tieši tā arī Mantas strādā. Viņš atver sirdi un punkti visi būs priecīgi, laimīgi. Jā, un gribēs mēs palikt dzīvot pie mums gandrīz vai, ja? Mēs Mantasam gribam arī pajautāt, kā tad top tie triki. Mantas, still preserving the surprise, but anyway, how do you invent your tricks, your magic? The first thing I do is I think what would be an amazing thing if I could do. I can show you even the process of my creation. Yeah. I can show you the idea. Before that, Yeah, Mantas, tātad mums viņš saka, vispirms es domāju, kā varētu būt, un yeah. Es jums parādīšu vienkārši procesu. Yeah. So before that, Gustavs, I would like to bring you your wallet back. No, I'm joking. I'm joking. But he looks scared. Scared already. No, no, I'm a good magician. Yeah, that's now Gustavs. You hold it. I trust you. So the first idea, I write my dream. For example, this is my wish to all the viewers of Latvijas televīzijā. What do you think this means? Tā ir vēlme visiem skatītājiem. You could add a couple of zeros. Good health, I know, but I'm not that good. Yeah. And then you have a great idea. And you know what? I will try to do this. Yeah? When you invent, when you try, and when you dream for something, the dreams can become a reality. These are the real ones. These are the real ones. I saw your prime minister a few moments ago, so he asked me to do this. Yeah, premiers. Mēs varētu Mantu aizsūtīt pie viņa pastrādāt. Maybe you can, would you like to solve our budget problems at once? Yes, this goes to Latvia's budget. This is our little gift from Lithuania to Latvia. Skaidrs, ka jebkurā gadījumā budžets jārisina pašiem savieņiem. Bez burju trikiem, ar kārtīgu plānošanu un izpildi. Ļoti patīkams tāds skats. Es, kad biju bērnībā, man likās, ka burjus var visu un būtu ļoti tāda forša viegla dzīvošana. Pieskaries ar brīvu no viņa viss notiek. Pajautāsim Mantas, vai tiešām ir tik, nu, tā dzīve ir tik vienkārši. When I was a child, I thought that being a wizard solves everything. You just with your magic wand, yeah, exactly. Yeah. And everything goes just right and perfect. Is the life of a modern wizard, professional wizard, hard? I mean, daily life, you still have to entertain public. I once did this trick in a shop when I was buying my new phone and they called the security. Jā, nu vienreiz Mantas izpildīja šo triku veikalā pērkot jauno telefonu un tika izsaukta policija. But if talking seriously, yes, it's a really hard job. Me and Dats Enrico, who is my director and my first friend that I call every day when I invent a new trick, we work hours and hours on one sentence, on the lighting, on every detail to make it look perfect. The greatest illusion is it looks very easy, but it is very hard. Jā, nu patiesību sakot un nopietni runājot, šis ir ļoti, ļoti pamatīgs darbs. Mantas arī regulāri sazvanās ar Dacienu un Rīko saviem tuvākajiem draugiem, kad vien top kāds jauns triks, jo visam ir jābūt perfekti. Gaismai, leņķim, īstajiem vārdiem.
Vislabākā maģija ir tā, kas šķiet tik ārkārtīgi vienkārši, tā kā viens mirklis, bet patiesībā tur ir milzīgi darbs. Kā jebkam dzīvē profesionālam, kas viss izskatās vienkārši un gludi, arī tajā pašā mūzikā visam apakšā pamatīgs darbs. Dacē, ar ko tad jāsāk ir bērniem, piemēram, kas grib izaugt kā Mantas, piemēram, ķīmiju mācīties, matemātiku, fiziku, rokas trenēt? Vai... Jā, es bērniem saku, lai būtu labs burmākslinieks, ir jāmācās ļoti daudz, tiešām arī tā pati ķīmija. Fizika, matemātika, psiholoģija, tur ir ļoti daudz aktiermeistrība, deja. Viss, ko tu māki, arī kādu instrumentu spēlēt, kaut vai cīņas māksla, tu to, vai pantomīm, tu to visu var likt, jo vairāk tev ir šo te instrumentu mākslas izteiksmes līdzekļu, jo pilnīgāks un interesantāks un oriģinālāks būs tāds šovs. Tā kā... All skills are transferable into art of illusion, so everything you've got as a skill can serve you. The science and psychology have a degree in psychology, which is very interesting for me. Because I love my audience members to be part of the magic, to be the stars, not to show off only, but to make them part of the magic. And you have to know who to choose and who doesn't like to be part of it. Man tas izrādās akadēmiski kādu apgūst psiholoģiju, un tas viņam ļoti palīdz tieši darbā ar publiku, jo tad viņš arī vislabāk jūt, ar kuru uzrunāt, ar kuru sadarboties, lai tad triks arī izdotās vislabāk. Dats, par šovu pašu, mazliet īsi tādu intrigai, kāds tas būs? Jā, tātad Mantas uz skatuves neuzstāsies viens, ar viņu kopā būs pašas talantīgākās un labākās Lietuvas dejotājas balerīnas. Un visi skatītāji nebūs tikai skatītāji, bet būs aktīvi izrādes dalībnieki. Viņi tiks iesaistīti trikos, būs ļoti daudz joku. Mantas sasniegs un demonstrēs Baltijas valstīs neoficiālo rekordu vienu. Ko viņš tieši darīs, to redzēs tie, kas atnāks uz mūsu izrādi 1. un 2. aprīlī Mistero. Viņš rādīs arī ļoti klasisku triku, kā sievietes zāģēšana gabalos, bet viņš viņu rādīs pilnīgi savā pasniegšanas manierē. Tā kā būs gan pārsteigumi, būs gan joki, būs arī klasiski triki un jauni izgudrojumi. Mantas, starp citu, tikko uzstājās Las Vegasā Penn & Teller slavenajā šovā, kur viņš pārsteidza divus slavenākos pasaules burmāksniekus ar kādu triku, kur viņš rādīs arī šeit. Viņa izrādēs 1. un 2. aprīlī Mistero savā izrādē Mantas Wizard Show. Nu, ko mums te ir intrigas savārstītas biezā slānī un tiešām noteikti ar nepacietību daudz arī gaida, ka to varēs savām acīm redzēt. Nebūs par daudz. Won't you overwhelm the public with the intensity of those tricks? Maybe they cannot bear it. No, for the 21st century, you know, we are always attacked with all the emotions and it has to be everything. A little bit of drama, a little bit of comedy and a little bit of surprise. Pārsteigums. Pārsteigums, drāma, komēdija. Par daudz nebūšot būšot. Tieši tā kā vajag. Visu varēs izturēt, jo mēs esam rūdīti. 21. Gadsimts mūs jau bišķi uz intensitāti norūdīti. So good luck and thank you for coming here. Thank you very much. My first time being here on Latvijas Television Morning Show. Which is something. Yeah, pleasure to meet you. Great to have you. Thank you.